19. maijā muzeja nakts pasākumu ietveros ikvienam interesentam bija vienreizēja iespēja pēdējo reizi pirms Rīgas pils rekonstrukcijas aplūkot valsts prezidenta darba telpas. Valsts prezidenta darba telpa apskate bija viens no visvairāk apmeklētākajiem muzeja nakts pasākumiem Rīgā. Kas jūs pārsteidz visvairāk apmeklējot valsts prezidenta darba telpas Rīgas pilī? Man patika, jā, kad šeit bija viss tāds ļoti grēzins, tā, bet nu var arī redzēt to, kad ļoti šeit prasās remonts. Pārsteidz? Tiešām ir skumīgi šeit. Skumīgi tādā vīzē, ka šķirbas ir visur, kur telpas ir apdzīvotas, bet viņas ir skumīgi. Tiešām, man liekas, ka mēs pareizi darām, ka mēs apskatāmies, kādas ir šīs mājas, ka mēs atvadamies no viņām, vai ne, ka viņas tiks renovētas un viss tiks izdarīts kā vajag, vai ne, lai tiešām cienīgi var atgriezties atpakaļ prezidenta šeit dzīvē. Tā tas domāju. Kura no telpām jums visvairāk iepriecināja vai arī skumdināja? Skumdināja, laikam baltā zāle, jā, jā, tā man skumdināja un man iepriecināja. Nu, tas, ka te ir vispār dzīve bijusi, ka te ir bijis apdzīvots kaut kas, bet ka te ir tiešām ritējis viss kaut kas, bet tagad skumīgi. Nu, kas man visvairāk pasteidz, tas, kas te ir tomēr ļoti grēzni, man pārsteidz tas, ka te ir lustras skaistas, ieturēts vēsturiskais tāds stils. Nu, arī lampas un visas istabas lielās. Visas bildes, apmēram visu pils. Principā man tā kā viss ļoti, ļoti patīk. Es šeit uz pirmo reizi un cerams nepēdējo, bet principā viss ir diezgan iespaidīgs. Principā šeit ir visi mūsu līdz šīm esošie prezidenti. Būs arī nākamais ceru pēc renovācijas. Un principā nu, šeit ir tāda tā kā visa vēstura, kas šeit mums ir Rīgas pilī notikusi.